mēs varamies Ziemeļu fortos. Mēs te fotografējam. Mums ir ļoti paveicies ar laikapstākļiem. Ir normāla diena. Viss rīt snīgi, bet nu, vismaz tagad ir fons. Paveicies arī ar modeļiem, ļoti atsaucīgi. Plānotas fotopastaigas ir apmēram reizi divos mēnešos. Ja, protams, paveiksies ar laikapstākļiem un visu varēs normāli sarunāt. Labāk jau vasarā taisīt biežāk, nevis ziemā tagad celt sarkaniem pirkstiem. Come on.